pašā sākumā vajadzētu sākt. Kas tad ir tas dizains pret dizainu? Kas tāds ir vispār? Ko es domāju? Pirms gadiem, 5 gadiem, kad vēl rakstiskie blogi bija īstā štēle, ko darīt, tad es savā portfolio lapā taisīju tādu ažiotāžas, ņēmu kaut kādu produktu no veikala plautu, kur man nepatika, ka viņš izskatās, ka es uzskatīju, ka viņu ir pārāk, nu, nav pārāk labi izstrādāts dizains. Un tad es ņēmu un taisīju savu versiju, tur bez kādiem brīfiem, tur bez nekā, vienkārši ņēmu ātri, duš, uztaisīju savu versiju un iepastēju. Vienu dizainu pret otru dizainu, aicināju cilvēku rakstīt komentāros, kurš ir veiksmīgāks, kurš viņam patīk labāk. Tādā veidā es uztaisīju kokam, burciņu, boršu, rasas, olas, uztaisīju, man liekas, Akva Rīga bija, tas Rīgas domas ūdeni visu pārbūvēja. Tas bija foršs izaicinājums, man patika, un kaut kā pēdējo 5 gadu laikā baigi maz laiks bijis, lai to atkal nodarboties, tāpēc domāju, jāuztais video formātā. Varbūt atradīsies vēl jauna auditorija, un jums būs interesanti pastīties, ko es te ņemos un čakrējos ar visādām lietiņām. Atbalsta freekar.lv, logotipu izstrāde, iepakojuma dizains, produktu foto un sociālie tīkli. Tad pirmais video versijas dizains pret dizains ir izvēlēts produkts no Daugavpils. Es sapratu arī, ka produkts noteikti ņemšu tikai lokāls. Tad ir interesants, jo patiešām es varu angļu valodā sakot, reach out pie šī produkta īpašnieku un parādīt, hei, varbūt varam uztaisīt jautrāk, varbūt varam uztaisīt smukāk, bet nu jūs izlēmies, vai gan ne. Tātad pirmais produkts mums ir Dr. Chocolate. Es īsti nesaprotu, kāpēc te ir angļu valodā tas Dr. Chocolate, bet nu kāpēc tas ir dakteris, bet tik un tā, tās ir rīsu galetes un nu, man liekas, ka tas ir acīm redzam, ka viņiem vajag rebrandingu. Pirmais, ko es noteikti gribu nomainīt, tas ir produktu foto. Produktu foto šim produktam ir sarežģīti. Pats produkts nav diezko pievilcīgs, nu, viņš ir tāds grumbuļājums, bišķiņ matēts, nu, neizskatās necik seksīgi. Tāpēc es centīšos kaut kādā veidā produktu apstrādāt. Viena ideja ir ņemt parastu olīveļu, vienalga jebkuru eļu, un apsmērēt produktu, lai viņš ir spīdīgāks. Tā parasti dara, kad fotografē gaļas, desas, arī veiklos, nu, teikt, kas redzējuši, kad jūs iet un produkti stāv ļoti spīdīgi vitrīnās, tā tad viņi noteikti ir apsmērēti, tā, lai viņi izskatītos garšīgāk. Otra lieta, es noteikti gribu aizvākt, jau kāda sakara ar šīm sedziņām, jo tā sedziņa, nu, man liekas, ir briesmīga. Tad arī gribu aizvākt šo vaskara imbulī, kur rakstīts izmalsinās deserts gards galets, paši informācijas atstāšu, bet nu, pārstrādās tā savādākā zīmodziņā. Un es noņemšu noteikti nosti anglisko uzrakstu pašā priekšā, jo cik es lasot aizmugrējo informāciju, saprotu, ka viņi eksportē uz Baltijas valstīm, tātad Igauniju, Lietuvu un arī Krieviju. Nu, angļu valoda šeit ir, nu nepatējami. Mēs viņu varam atstāt kaut kur aizmugurē vai sānu vienu uzrakstiņu, bet tas arī viss. Es jums varu parādīt, kā izskatījās šo video filmēju jau otro reizi, tāpēc atvainojiet. Konkurenta produkcija jau ir notiesāta, un šī produkcija arī. Šie ir konkurenti, kupiec no Polijas, viņi plaukta atrodās pilnīgi blakus viens otram. Šeit arī lielākais akcents ir likts uz produktu foto. Šeit viņš ir ļoti smuks un garšīgs, arī došiņ, ka panākts to, ka viņš ir apsmērēts. Un man patīk arī, ka pozicionēti viņi griz identiski. Vienam ir viens cepumiņš uz otru, otram ir cepumiņš uz otru. Es domāju, ka to fišku būs jāatstāj, jo es negribu pārāk tā, lai aiziet visi elementi, kas ir uz iepakojums, gribu atstāt, lai tas iepakojums arī ir. Nu, tātad klients ir izvēlējies, ka viņam vajag visus šos elementus, es neņemšu pilnīgi visus nost, lai viņš pārāk nedusmotos. Dizains par dizains parasti izstrādā tikai vienu etiķeti vai vienu to vizuāli, ko es ielieku, vizuāli tā arī saucās angļu valodā, viņš saucās mockupā, jā, es ielieku mockupā, lai redzētu, kā tas plus mīnus izskatīsies dzīvē. Šoreiz gan es iešu visu ceļu, es izstrādāšu pilnīgi visu. Tāpēc man noteikti vajadzēs pēc uzsākt dizainu, man vajadzēs šo kastīti dekonstruēt un uzzīmēt cirtni. Cirtis ir tā kontūra, tā figūra, kad kastīti ir izjaukta un ko mēs, kad dizaineri, kad taisam kaut ko, tad mēs redzam visas plaknes, visu kā viņš locīsies un tad mēs saprotam, kuru kādas elementus, cik mums ir daudz vietas izvietot. Jo sāk taisīt dizainu bez cirtņā,
nu, nav laba prakse, jo ir pierādījies, ka bieži vien vienas formas, ja teiksim, šis ir taisnstūrs, izstrādāsi taisnstūrim, bet garākam kaut kas izties baigi labi, un līdz ko to mainīsies iepakojuma forma, tas var vairs neizskatīties tik labi, tāpēc vienmēr iesaku dizainu veidot jau uz saskaņotu cirtņu, tas ietaupīs daudz, daudz laika. Īpaši, kad tosies deadlines, vajadzēs nodot un pēkšņi, o, ziniet, bet mums izmēri mainās tur pa 3 cm uz augšu, viss paliek platāks, un tad saprot, ka tie elementi vairs tik labi savā starpā nestrādā, mainās proporcijas, izkārtojums, var iebraukt baigos sūdos ar to, tāpēc vienmēr ņēmām saskaņotu cirni un tad tikai ķeramies pie izstrādes. Protams, ja tev tikai konceptuāli izstrādāt, izdomāt tikai stilu, tad tu var tur pērties arī bez cirtņa, bet man patīk strādāt rūpīgi un kārtīgi, tāpēc tagad vajag ņemt un dekonstruēt to kastīti, lai dabūtu cirtni. Dizaina brīvs šim pasākumam, vispār dizaina brīvs ir vajadzīgs. Ja agrāk bija jauns un tāds, domāju, ka es varu uztaisīt jebko bez brīfa, tad tagad man ir vajadzīgs brīfs. Brīfs tur ir vajadzīgs, kas vispār, ko nozīmē brīfs. Brīfs no angļu valodas tulkojumā tas ir darba uzdevums. Tas ir tas, ko tu saskaņo ar klientu, kāda būs stilistika, kāda ir mērķa auditorija, kāda ir cenas pakāpe augsta zema vai pavisam maziņa. Pēc tā visa veidojās, kāpēc tas dizains ir tieši šāds uz šiem pilāriem, tu balsti to un pēc tam rādi klientu un saka, redziet, mēs izmantojam zilo krāsu, tā piedod vairāk prēmijumu sajūtu, vai mēs izmantojam dzelteno, jo tas ir vairāk domāts bērniem. Tātad tu uz dažādām šiem te lietiņām, šiem dažādām uzdevumiem, tu balsti savu dizaina konceptu. Tad mērķa auditorija tās noteikti ir sievietes. Produkts nav super prēmijums, bet tās ir rīsu galetes, un rīsu galetes pašas par sevi ļoti, nu, salīdzinoši lēts produkts, tāda paciņa ar 10 galetēm maksā no 50 līdz 1 eiro. Šajā kastītē ir tikai divas galetes, un viņš maksā aptuveni 50 līdz 60 centi, tāda 35-30 centi pa vienu galeti, nu, tas nav baigi lēti, un tas nav baigi dārgi, bet noteikti tas, ka tā ir iemērkts šokolādē, tas tomēr ir luksus produkts, tas nav pirmās nepieciešamības prece, un kā redziet, nu tā kastīte nevēsta tā īsti, ka šī ir kaut kāda prēmium prece, izskatās drīzāk pēc diētiskas preces, kas, nu, pēc, ka tas dakteris virsū rakstīts ir, vai viņa ir kvalitatīva, nu tā fotogrāfija man nedod to kvalitātes sajūtu. Parasti man sanāk tikai viena versija, kuras izstrādāju, jo šis ir ātrais radošais uzdevums, tad nav laika baigi ilgi peņķerēties un ņemties, bet es kaut kā baigi ļoti sirsnīgi pieķēro šim uzdevumam, jo tas ir mūsu vietējais lokāls produkts, un es gribu parādīt, nu, cik vien maksimāli viņi labi var, un man sanāca vesels 4 versijas. Tāpēc tagad bišķi īsumā, kamēr rāda kaut kādas procesus, es gribu pastāstīt bišķi pa katru no šiem dizainiem. Tad pirmais dizains arī viens no, liekas, no tādiem veiksmīgākajiem. Tad pirmā versija man patīk, jo galet var parādīt no augšu. Tā viņi labāk izskatās nekā no sāniem. Es nofotografiju sāku no sāniem, likās nav tik veiksmīgi, un tad es atrasināju, kad izdomāju jau dizainu, tad gāju pārfotografēt viņu no augšu. Izskatās daudz, daudz labāk. Dizains ir gana meitenīgs, bet tumšās krāsas viņi nedaudz piezemē, un tie otveidīgie burtveidoli, nu, kad burtiņi kā uzzīmēta rotiņu, labi papildina nenopietno noskaņu iepratim tam pedantiskām puķu ilustrācijām. Tas ir tāds paigais dizaina knifs, kad vienmēr, ja tev ir kaut kas ļoti stīvs, kantains, geometrisks, tad obligāti ir jāliek iekšā kaut kas tāds ļoti lirisks, viļīgs, māksliniecisks. Tas momentā rāda tādu patīkamu dinamiku. Citādi dizains izskatīsies ļoti ciets, ļoti vēs un nebūs vienkārši nepriecēs acis. Otrajā versijā ir izmantots galets, kas salicis vienu uz otras, kā bija ordināla versijā, jo es jau teicu, ka kaut kas man obligāti ir jāatstāja no iepriekšējā, neaizejot pārāk tāli tur kaut kādā drūma ordinalitātei un sākt tur likt visu ķengurus ar kosmonautu ķiverēm. Šis ir diezgan tāds korporatīvais stiliņš, un man patīk tos iepakšējā daļā, tur, kur ir tā mežģīnīte, ka tos elementus varētu uzlikt virsū UV laka. UV laka tā ir tāda štēle, ka jums ir, teiksim, ja ir matēts dizains vai pusmatēts dizains, tad UV laka uzliek virsū, viņa rada spīdīgumu, viņa uzliek tādu glanzītu pa virsmu, tātad, ja apakšā ir matēts tumšs vai melns, un tad uzliekot virsū UV laka, viņš momentāli izcelsies, viņš liksies, ka tā krāsa ir 3 reizes spilgtāka. Un arī šīs mežģīnes ar uzliktu UV laku piedota tai precei tādu luksus sajūtu. Korporatīvais stils ir papildināts rokas zīmētam detaļām, lai dizains atkal nebūtu tik stīvs un nedaudz rotaļīgāks, jo tomēr šokolāde
Un tas tomēr bišķiņ tur šokolādē ir tas draiskums, tā laimīte, tas kaifiņš, tur jābūt kaut kādam draiskumam. Trešais ir mans naivuma kalgalns ar mežģīnīču tēmas no oriģināla iepakojuma. Tas ir vēl viens, ko es paņēmu atpakaļ. Man nepatika mežģīnīt uz oriģinālā iepakojuma, bet man, kā mežģīnas dizainā, tas ir tīri okay. Tas vecmāmiņas stils, tas ciku cakiņas, tas ir ļoti okay. Visām štēlēm ir savs pielietojums. Mežģīņa dizains ir papildināts ar tādu art deco burtveidolu, kas labi sadara kopā ar to retro noskaņu, un klātvod pieliks tādas mazas ar roku zīmētas šuvītes. Viss šīs detaļas ir svarīgs, lai dizains izskatītos notrāts un pabeigts. Pat visi tie mazie punktiņi, līdz ko tu viņu noņems, vizitīsies savādāk. Tam ir jāpievērš uzmanība. Ceturtā un pēdējā versija nav mans lielākais favorīts, bet atvēlētais laiks un budžets šim projektam man beidzās. Bet ideja mēs izskatīties galīgi negribēju, es gribēju parādīt vēl to pēdējo, jo arī gaumas ir dažādas, dizaineri zinās to, kad ja tu uztaisi kaut kādu versiju, kur tev pašam patīk vismazāk, tad apmēram 200%, ka klientam tā versija patiks visvairāk. Tāpēc ir tāds knifs, visas puslīdz sūdīgās idejas noteikti met ārā un nekad nerāda klientam, lai arī tu varbūt gribi paspīdēt vai parādīt, redz, cik mēs daudz esam sastrādājuši. Un jūs, nu, mums bija sarunāts, teiksim, mēs tev trīs skits, es uztaisīju sešas, lūk, paskaties. Un sim punkta tava labākā ideja kaut kur paliks nost un paņems tur kaut kādu pirmo sliktāko. Tāpēc labāk kost pirkstā un tās pēdējās trīs izdzēst ārā un rādīt tikai tās labākās. Un vismaz pašam būs beigās gandrījums, ka tev paņemta tā vismaz viena no tām trim labākajām, nevis tā pats sliktākā. Lai arī cik tu gribētu paspīdēt, ka tu esi redz izstrādājis tomēr baigi daudz un ieguldīs milzīgu darbu tajā visā. Tad no lūks četri pretendenti šajā dizains pret dizainu cīņā par Daugavpils rīsu galetēm. Ja tev kāds ļoti patika, forši būtu ierakstīt komentārā, mēs varētu savākt varbūt tādu kā statistiku, kurš uzvarēja. Ja tev patika ordinālis, raksta tev patika ordinālis, tev patika 1, 2, 3 vai 4, raksta kurš no viņiem tev patika un varbūt kāpēc. Varbūt būs tā lielāka iespējama, ka cilvēki no Daugavpils pamanīs, ej, skaties, visi tauta saka, ka šis dizains ir labāks, mēs nobalsojuši, un viņi teiks, ok, mainam, dod mums drukas fails, es norādīšu zem šī video savu e-pastu, droši rakstiet man, es jums aizsūtīšu darba fails, tur jau principā viss sagatavots, jums tikai bišķiņ jāpielabo manis tulkotie teksti, un viss, un būs viens kolosāls, atkal jau smukāks produkts, plauktos tepat, mūsu ražotais. Man liekas, ka tā ir win-win situācija. Paldies, ja noskatījos šo video līdz beigām. Tiekamies jau nākošreiz. Čau!